Kostasei, Tatjana Stepulāne, sacensību tiesnese Elija Žvīgule, otra stundas sporta centra direktore Dzimstīte Žildiga un otra stundas sporta centra sporta attīstības darba organizatora Sanita Tauriņa. Apbalvoju trešo sporta klasi jaunāko grupu vingrojums bez priekšmetu un vingrojums ar priekšmetu pēc izvēles. Sestā vieta Milānā Subaģālā Rīgas vingrošanas skola vingrojums 17.40. Piektā vieta Olimpija Rīgas viņa Rīgas vingrošanas skola vingrojums 17.45. Ceturtā vieta Anesija Kalnakova Rīgas vingrošanas skola vingrojums 18.25. Trešā vieta Anesija Otrā vieta Vladislava Žižina otrs nevēlas atpacētās vērtējums 18.65. Pirmā vieta Vladislava Žižina vērtējums 19.40. Sofija Manzoviča, Rīgas vingrošanas skola, Elizabete Arvietāja, Rīgas vingrošanas skola, Zlata Zaicara sporta klubs vingro visi, Viktorija Petrova Liepājas kompleksā sporta skola, Vārvara Bohina Rīgas vingrošanas skola, Arīna Vasiļenko Rīgas vingrošanas skola, Anesija Nikirova Rīgas vingrošanas skola, Eleonora Brīnce Jelgavas bērni jauniešu sporta skola un Viktorija Sarokina Lipājas kompleksā sporta skola. Apbalvot trešo sporta klasi jaunāko grupu vingrojums bez priekšmeta. Trešā vieta Zlata Zaicara sporta klubs vingro visi vērtējums bez priekšmeta. Thank you.
izsmalcinātāko mikroekspozīcijas priekšmetu pēc izvēles. Sastāvvieta - Aleksandrs Šarka, Rīgas Vītošanas skola. Emīlijas Krazlausku dzimšanas dienā.